Labdien! Man sauc Dīdzis, es varēju pavadīt trīs kapitālas dienas inkaunterā. Un kāpēc es ierados inkaunterā? Inkaunterā es ierados, lai atbrīvotu sevi no atkarībām, kā piemēram narkotikas, kas man jau ir vajājušas no 18 gadu vecuma, alkohola, kas ir sācies vēl agrāk par narkotikām, un azartspēlēm. Pa azartspēlēm es varu pateikt vienu, man šonakt bija sapnis, ka es vinnēju loterijā. Un es no rīta pamodos, un pirmā doma man bija nopirkt loteriju, bet redz, to neizdarīju. Kā arī no morālām važām. Paldies Dievam inkaunterā, kas spēja man atvērt acis un uzvedināt mani uz ticības taks. Jo, ja kādreiz es domāju, ka šeit ir tikai trakie, tad tagad es stāvu priekšā viņiem visiem. Tas ir jāizbaut katram cilvēkam, kas vēlas sevi ielaist svēto garu, jo tas piedzīvotais un sajustais tur ir vienkārši bomba. Ja agrāk es neesmu izlasījis nevienu grāmatu no sākuma līdz beigām, tad tagad es varu teikt, ka šī būs mana pirmā grāmata, ko es izlasīšu no A līdz Z. Pēc inkaunteru jūtos vienkārši kapitāli. Inkaunters rullē, mācītājs rullē, kalpotāji rullē, visi draudzi rullē. Paldies!